darbā nekrist, atkal vienās lamatās, centos uziet kaut ko savās dienas grāmatās. Rakosta grimu, neviļu skāros, šais spriedumos zini, elementāros. Piemēram, par to, ka visi skata leņķis, par to, kā nečīkstēt, kā veca eņģe, kā pamanīt blēņas, par kurām neķert kreņķi. Daļa tēma likās jau kā svešķermeņa. Brienu cauri pagātnē kā senam muzejam, nopūšos te dažas tēmas uzejam. Jau tad spriedu es par empātiju, apņemies to attīstīt, es tad tempā biju. Reku iemaldies kādā strīda momentā, retorisks jautājums par citu komentāru. Un ko tu izspriest, alksti tur no malas tāds, kad viss, kas plaukst, ir iekšējās kvalitātes. Jā, par tām tu tapis tiešām daudz, kā reizēm klauvē knapi ciešams kauns. Par to, kā piedot, vajag sev biežāk ļaut, un steigu kā veidu, kā savu pašam iekšās šaut. Ir arī prieka pilnas rindas, tam vietām izskatās ir nepieticis stints, bet ir par uzvarām, kas pašam liekas spilgtas, kā izpruku no dažu ieradumu cilpas. Tev ir pazušais piezīmēs, tur daudz par īpašībām, rakstura iezīmēm, tev ar dziesmām stāstiem idejas smelties, ieguldītais laiks laikam nebija veltīgs, mega apjoms par to ķeru es sajūsmu, jā, bet pirms diena mani pajūk, jā, ja darbos ar kuriem esmu es sajūgts. Kaut mani nepamat sajūta, ka kaut kā taisa pierakstos laikam nav tomēr. Un mirkli pirms pie darbiem vērsties gribu, es saprotu, ka vajag tagad pierakstīt kaut ko par mērķtiecību. Kā skābeklis ugunī, tā kā skābeklis ugunī, tā kā skābeklis ugunī. Neskur bez tās tagad es būtu bijis ugunī. Kā skābeklis ugunī, tā kā skābeklis ugunī. Neskur bez tās tagad es būtu bijis ugunī.